hektāriem zemes. Un 2 hektāri no tā ir mežs. Un kādu dienu, staigājot par mežu, manī nebija tādas foršas sajūtas. Kāda sajūta? Piemēram, tad, kad jūs ejat uz mežu, jūs ejat pēc dabas, pēc miera un tādas atpūtas dabā. Bet staigājot pa savu mežu, man bija tāda mazliet tāda kapsētas sajūta. Tāda liekas, ka te nav tās dzīvības, pēc kā es nāku. Un es sapratu, ka kaut kas ir jādara. Tā kā man nebija ne mazākās nojausmas, ko man ar šo mežu darīt. Es atradu internetā. Ir tādi pakalpojumi, ka tu vari sakopt savu mežu. Tad mums aizsūtīja savus datus. Man uzreiz arī pateica, jums šis mežs, pusi no meža ir jātaisa kailcirte. Jo jūsu mežs ir pāraudzis un viņam ir 107 gadi. Un šī kailcirte jau var sākt par viņu domāt no 80 gadiem. Sākotnēji es biju domājis tikai sakopt, tā kā man teica, ka tur vairs nav ko kopt, tur ir jāzāģē, kamēr vēl tam kokam ir vērtība. Tad lielākie jautājumi, kad es dalījos par šo te mežu ciršanu, kopšanu, bija, vai tev bija jāmaksā par to, ka tev sakopja mežu? Tad atbilde ir nē. Tev nav jāmaksā, tev samaksā par to, ka viņi atbrauc, sakopja, izzāģē, aizved. Viss, kas tev ir jāizdara, ir jānokārto meža cirsmes atļauja. Tev ir jāsazvanās ar vietējo pašvaldības mežzini, teiksim tā. Viņš atnāk, viņu novērtē, viņš sazīmē, kuri koki paliek, kurus ir jāzāģē, izrēķina tev cirsmes apjomu, un tad šī te firma ņem šos te dokumentus un dara sev darbu. Pateicoties šai liktenīgai pastaigai, mums bija budžets ieliet mājai pamatus. Es sapazinos ar superīgu mežzini no Valmieras. Mums izveidojies bija ļoti laba sadarbība. Viņš arī izstāstīja, kāds ir process, kad ir pēc tam jāatjauno mežs, jo, ja jūs izcērtat mežu, un jūs šo zemi gribat izmantot kādiem citiem mērķiem, tad ir jāiet atkal citam procesam, bet mēs zinājām, ka mēs gribam atkal mežu. Līdz ar to pēc izciršanas pagāja gads. Nākamajā rudenī mums viņu savagoja, un pēc vagošanas, pēc tam atkal nākamajā pavasarī, es braucu pakaļ stādiem, un mēs sākām stādīt mežu. Tad šis video būs par to, kā tad mūsu meža tālāk veidojās. Un uz hektāru mežu, ja jūs gribat stādīt priedes, ir nepieciešami aptuveni ap 3000 stādiem. Mēs paņēmām 2000 stādus, jo mēs gribējām arī, lai viņš dabiski atjaunojās no šiem te esošajām priedēm. Šodien ir pienākusi lielā diena. Mēs braucam pakaļ mūsu stādiem. Mēs viņus rezervējām pagājušo gadu rudenī. Mēs šodien brauksim pakaļ 2000 stādiem, priežu stādiem, pēc 2 dienām un liksim viņus zemē. Bet tā kā mēs to darām pirmo reizi, mums nav nekādas ievirzes vai, es nezinu, iepriekšējās pieredzes, kā stādīt šos te stādus. Parādīs un pateiks, ko tādiem jaunajiem kā mums, ko mums viņiem vispār darīt. Kā labāk viņus iestādīt, tā, lai viņi ieaugās, tālāk nākamo gadu aprūpe, kā viņus aprūpē, lai meža dzīvnieki neapēd, un lai beigās tiešām aug skaists mežs. Tad 3 pār 1 būs Kas ir stobers? Kā jūs sauc? Mani sauc Zita Priedīte. Priedīte? Jā. Jūs esat īstajā vietā, Priedīte. Jā, mani par to pat apsveic. Bet jūs esat īstais cilvēks, kas runā ir Priedīte. Jā, kas audzē Priedītes. Kas audzē Priedītes, super. Pastāstiet, kas man tagad jādara? Reku mums ir kastes. Ko mums viņām darīt? Tad mēs viņus aizvedam. Jūs viņus aizvedat. Atpakojam. Atpakojat. Cik dziļa tā bedrīte jātaisa tam stādam? Centimetrs būtu piesakts pats kūdas podiņš, lai tas pēc tam neizžūst. Kā ir pirmo reizi stādīt mežu? Mācāmies darot. Mācāmies darot, jā. Pēc 10 gadiem redzēs, vai sanāks, bija sanācis, vai ne? Vienot mācāmies.
Reku skudru pūznis. Diemžēl bišķiņ patramdīts. Piedodiet skudrus. Negribējām. Viņi jau neiet, viņi iet potiņos? Viņi iet ar visu skudru substrātu kubiņa, kurā ir viņi iesakņojušies, kā viņi ir auguši. Es vienkārši ņem to stādi, slieku bedrē un neko vairs principā vairs tālāk. Kārtīgi piemīt, lai nepaliek gaisa spraugas, lai nenotiek sakni. Bet tāda laistīšana, piemēram, mežā? Ir arī entuziasti, ir kas laista, jā? Jā, bet parasti jau mežā to nedara. So, nenu. Nu, pirmās būs lēnāk. Jā, es saprotu, ar rociņām piemīts. Būs labi, tur tā kāja un tā, jā. Tu varēsi tagad ierakstīt CV. Esmu stādījusi mežu. Profesionāli meža stādītāja, Ramona Jeremija. Tagad mēģinu tos lielās špagatus taisīt. Jā. 2 metrus. Jā. Mēs sastādījām 2000 stādus vienā dienā, pateicoties Ramonai. Nopietni, jums vajag, kas sastāda mežu, man ir numurs. Es jums nopietni, es jums iedošu. Vienkārši zvērs. Reiz ir tā, ka izcirtumā vienā pusē izcirtums apstādīts jau un no rīta stādītais klausa tur jau brieži priecājās par saklātu galvu. Nu, un es arī tieši par to domāju, kā tagad būtu, kad mums ir tur brieži, mums ir vairāk stirniņas. Stirniņas viņas pavasarī, es domāju, neaiztiks. Jā, bet kas ir par riskiem? Nu, kā mēs varam pārliecināties, ka tā priedi augsies? Ir mēdz būt tā, ka paši sastāda, kā mēs to darīsim. Jā. Un kaut kas, es nezinu, nav. Vai kas ir par briesmām? Ar kādiem riskiem mums principā būtu jārēķinās? Pavasarī lielākais risks ir sausums. Ilgstošs sausuma periods. Šobrīd, piemēram, rītā sola lietas, tā kā vajadzētu visam būt ļoti labi stādīšanai. Un otrs risks ir, ja vienkārši viņi vasarā neapēno un viņi neizpļauj zāli un tas lavanāja vai kas. Kad tie krūmi jā. Pārņem. Tās divas lietas. Ok, labi. Un kaut kādi mazie ēdāji, mazām priedītēm. Mazie ēdāji šobrīd tieši tie stādi ir aizsargāti ar impritskogu, kas ir repelents, nevis repelents, bet ķīmiskais aizsardzības līdzeklis pret smecernieku. Smecernieks, jā, un to es arī biju lasījis, jā, to es jau saprotu, par ko ir runa. Iedosim vēl, divas. Jā, rekulīcē. Ieliku. Mācīs. Un vēl vienu. Ieliki, ja? Man jau bija. Ne dziļākā augstas līmenī 1 līdz 1,5 centimetri. Nu jā. Augsts mēs neuzējam, mēs uz pusēm nevienu neatstājam. Tagad jāiet kontroli, ne? Jāuztais kontroli. Jā, test kontroli. Lineāli, jāpakas apakaļ. Ja būs dziļāk, viss jārāž ārā. Jā. Tad viens iespēja vēlreiz pāri. Jā. Pēc es redzu pāles, visi izlasa, visu kā nāks. Bet izlasa pēc. Nē, viņa vienkārši nedēva laiku pirms tam. Nebija laika. Man arī nebija no tiem masaliem. Oi, mamma mia. Te ir visādas gaisa ribiņas, ja? Jā, tā ribiņa būtu vienkārši svarīgāk. Jā, karotīt, jā, karotīt. Jā. Ārprāt. Ja kāds grib vēl to ķipociņu,
Paga. Tātad visi, jā, tie, kas skatās šo video, tur visur augšā. Tur visur pa kreisi. Un tur vēl. Un tagad oficiāli ir pēdējais stāds. Tadā! Ir? Vēl kā 30 tādu. Kur 30? Mainīgi, gājām meklēt brīli. Ja? Jē! Paldies šiem aparātiem. Labi, nākam skatīties, kāds ir mums tas rezultāts. Reku var redzēt, šeit ir bijis sākotnēji vaga, un reku var redzēt šo starpību, ja? Šeit ir bijis vaga, un šeit pasiet, kā aizaug viss pārējais. Artūrs, rudenī, tagad nē, bet rudenī ies ar trimerīti, un kopas, kamēr šī te mazā priedīte izaugs tik spēcīga, ka viņai nebūs problēmas ne ar ēku, ne ar kaut kādiem citiem ārējiem stāviem. Mēs iestādījām mežu 1. maijā, 19. maijs. Tātad pa 18 dienām tas tikai liecina par to, ka mēs esam iestādījuši pareizajā laikā, jo priedītes jau aug tikai sākotnēji pavasarī. Viņas izaug, un tad ir jāgaida nākamais gads, ka viņas atkal augs tālāk. Viena tāda superīga prieda, vienkārši, šito gabalu. Sārā labi izaugus. Mēs iestādījām, ko redzēt jaunās rekus kuņas veidojās. Tas ir pa 2 nedēļām. Fantastika. Vienkārši fantastika. Super. Rudenī, tad es gribēšu jums parādīt, kā mēs kopjam mežu, kā Artūrs trimerē attiecīgos krūmus un citus kokus, kas aizsedz priedēm, gaismu un visas barības vielas. Un, lai mēs pasargātu no stirnām, ir jāsmērē šī smērviela uz galotnītēm. Tad mēs apsmērēsim mūsu priedītēm galotnītes, un tad atkal pavasarī skatīsimies, kā tur viņas ir iedzīvojušās šeit.